Garākās debates un vēlāk arī balsojums apliecināja, ka nav vairākuma atbalsta iecerēja alkoholu ļaut tirgot personām, kas sasniegušas vismaz 20, ne 18 gadu vecumu, kā tas ir tagad. Pat vienas frakcijas deputātu vidū viedokļi dalās. Ar šo lēmumu mēs pasakam, ka tu, 20-gadīgais pieaugušais cilvēks, tur vari šaut, vari precēties, vari braukt ar auto, vari vēlēt un var arī nonākt aiz restēm. Bet pudeli atvērt mēs tev tomēr neuzticēsim. Atbildot Kulberga kungam, daži bērni precās 16 gadu vecumā, jo gaida bērni bērnus. Tas ir bijis visu laiku, bet tas nav rakstīts likumā, ka tas ir pareizi un ka mēs to atbalstam. Saistībā ar šaušanu un dzeršanu es jums varu pilnīgi noteikti galvot, ka nevajag militārajā dienestā lietot alkoholu un vienlaicīgi lietot ieročus. Izskan arī priekšlikumi noteikt atšķirīgu vecuma cenzu stiprā un vieglā alkohola iegādei. Tā ir ilūzija. Domāt, ka šie jaunieši nelietos alkoholu, ja mēs vienkārši aizlieksim. Un jūs jaunā vienotība esat meistari aizliegt jebko. Es atbalstu šo likumprojektu, es atbalstu vairumu no priekšlikumiem. Tomēr es uzskatu, ka šis priekšlikums nesasniegs to mērķi. Es sadzirdēju tos argumentus, kas aizstāvēja šo priekšlikumu. Tomēr es tajā saskatu nedaudz tādu vēlmju domāšanu. Pret balsoja arī vairāku koalīcijas partiju progresīvo un jaunās vienotības vairāki deputāti. Vecuma jautājumā esam skeptiski, esam ļoti skeptiski. Kopš savas dibināšanas esam partija, kas jauniešus ne tikai uzrunā, bet arī ar viņiem runā un dzirdam jauniešu satraukumu par šo regulējumu. Ja mēs skatāmies tātad datus, ko mums laipni piedāvāja Circenes kundze, tad praktiski mēs varētu secināt, ka viss šis attiecās uz jauniešiem no 18 līdz 20 gadiem. Viss medicīniskie izsaukumi, viss slikts, nē. Citi priekšlikumi atbalstīti. Tas nozīmē, ka komisija drīzumā turpinās darbu pie galīgā lasījuma, uz kuru iesaistītās puses virzīs jaunus priekšlikumus. Plānots likuma grozījumus trešajā galīgajā lasījumā paspēt pieņemt līdz Jāņiem. Principā viņš ir atbalstīti visi tie jautājumi, kas bija, nav par vecumu atbalstīts. Demokrātija paliek demokrātija, šeit arī demokrātija parādījās, kurš pret ir. Nu, mēs varam daudz diskutēt, kas ir labais, kas ir sliktais. Mēs gaidām tagad trešajā lasījumā, kāda būs priekšlikumi. Cik es saprotu, ka varētu, ir divi varianti, ko es redzēju, kad uzstājās. Ir viens, ka viņš dalās no tādās smagos alkoholiskos dzērienos. Tur ir 20 un 18 gadīgi, teiksim, tie vieglie alkoholi. Par to diskutēs. Šodien atbalstīta iecere saīsināt alkohola tirdzniecības laiku darba dienās un brīvdienās, uz dzērieniem norādīto sastāvu, ierobežot distances tirdzniecību internetā un aizliegt alkohola cenu un atlaižu reklāmas. Vita Anstrete, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.